Labdien! Esam Daugmalē. Šoreiz izvadā Maināra pastaigāties pa Pirmā pasaules kara. Tas ir pavisam nepareizi. Savādāk viņš nemērīgs. Vakar bijām Džūkstē, tur, nu, kur iepriekšējais video, kur karavīri bija. Jā, video nesanāca. Nu, kaut kas bija, ko es tur Maņorku atradu. Bet, nu, nekas tāds ievērības cienīgs vairs ir nebija. Kruči, jā, tagad esam Daugmalē. Kaut kādā mūsu visas tajā vietā jau, nu, cik nu mūsu, te jau katrs Latvijas racējs gan jau bijis. Bet, nu, kaut kas jau iznāca, reku, Kirka. Šitā, Cirvis Kirka. Vismaz vesela, protams, Sohans nekāds. Bet, ir labs atradums, es teiktu. Es vēl sākumā domāju, ka tas stroķis, tā kā MPH, tā kā tas gals. Bet tā kā nesapratu, ko tad viņš tu dara, bet beigās jā, šitāds brīnums. Tas ir Vācijas Pirmā kara original. Tikko izrakts svaigi, vēl kūpa un smarža pēc bulciņām. Tā kā tā, tur valds vēl ir. Valts mūsu ar kroku. Mēs esam tajā vietā, kur es kaut kad biju video, kur ar etiķetēm pilns pudels izraka tādā labā saukrenā. Moši kaut kādu pusgadu apakaļ. No tā, nu staigāsim tālāk. Baigi nekā nav. Tagad kādas pusstunda, 40 minūtes staigāju šito sūdu atradu. Bet te baigi piemētāts, es traku jau tā kā uztaisīju šurfu. Te nāglas kaut kā tā kā vieta, kad kaut kur musaram blakus jābūt ir, bet vajag atrast. Vai tā. Ja jau tāds signāls nav izrakts, tad pastāv iespēja, ka musars kaut kur te ir īrlējā. Bet, nu, parasti, ka es tā saku, tad viņa nav. Bet, nu, jāskatās, ja ir video ievaks, tad jau varbūt arī bija. Vot tā, labi, reku saule, davai. Ko Ainārs nāk, izrads Etvijas muku. Rādi trekno. Otra pusa noplūda. Es tam bildi atsūtīs. Nu, jā. Nu jā, bildē, šitā jau bombeznā ir, ar dzelzs skrustu. Kad izraku labāk redzēju. Nu, pēc skābiņa skābas, tais pēc citrona skābē ieliks uz nakti, būs vienkārši jā, šitāda man nav. Kas tur pa... Nu, mums līdzīgas laikam ir bijušas. Mazākas tikai jā. Parastas bija porcigāns. Šitāda jau bez mazai vieta plauktiņā, es teiktu, ar tādām. Bildē redzēs. Otrā pusē tam vākam nav nekā? Nē, tu jau nopūlēs. Nu, tu jau šito tur... var ņemt ārā, es domāju. Eko, tā ir vēl uzraksti. Nu, jā. Te jau vēl viens jopcik. Konstantīns AG Hannover. Cigaretten fabrika. Nu, jā. Un Daugmales Sohrans. Elsa ir puru lāpsta. Kas tad? Tas ir viņa skaista. Es neņemšu viņu rokā. Viņa ir pārāk skaista, es nedrīkst bojāt viņu. Tas ir kāds smukā. O jā, o jā. Saliec kāds. Nu nepiemētā man tas signāls. Nes atpakaļ uz puru. Nē, es tur iešu vorakt. Tam profilu bildi varētu piekšasīt. Tā. Klasiskais. Kur palika? Kur palika? Ārā. Kaut kur ir. Ārā, kur ir. Poga ar kronīti. Vismaz šodien ir začuts. Nu tā, ka tukšā nav, tukšā nav. Tā kā tā, nu vairāk pagaidām nenāk nekas interesants. Bet nu vēl ir kādas 4 stundas, ko nē, nu kādas 3 stundas, ko parakt. Nu, sari.
Tāda starīnā podziņa apzeltīta bijusi. Kā nekas tāds, nu zorčik ir, bet tur nekas tāds baļķi interesants nav, bet apzeltīta. Valters čupa atradis ir šādi. Kas tas ir? Tas ir tā kā, nu kāds griežamais kaut kāds apsties, viņam tā nav nolausts. Gan jau, ka ir kaut kas nolausts bijis. Nu jā. Varbūt kaut tas no kaut kādas artilērijas bijis, kaut ko griezt tā kā. Kaut kādu klējumu, man tā liekas ir. Nē, nē, tas kaut kas, kaut kas laikam no mehānismu. Bet, nu, ritens tas nav, tā ir kaut kāda kur ķilka. Tas padarba kaut kas interesants īstenībā. Padomu tas nav. Bunkurā, bet diezgan dziļa bija. Jā. Nu, apmēram tādā dziļumā. Jā, nu, tur jau var signālismu varētu arī paņemt. Bet, jā, Aidāram parādam, ar viņš zina. Viņš jau tur kaut ko atradis bija, kaut ko līdzīgi. Vēl ir gailenis. Vēl bija jābūt. Jā. Tā. Pažēta man viņš izrakās. Viss tās. Tas ir malmās sohvins. Protams, nav pilns. Kas tur ir? Nu jā. Jā. Vismaz. Tā, parasti tā negadās, bet kur pirmā puse bija tu blakus signāls un otra puse. Tā, man liekas, man pirmo reizi gadās. Var jābūt, ka nav. Varbūt te ir vienkārši vēl ir, bet viņi jau ka ir. Izstās, ka ir. Jā, izstās, ka ir. Tā kā, kas mums tur sanāk. Es arī pēc tam pa fotku pielikšu. Musarki, ka baterijas par vūšanās. Varbūt vēl kaut sponsors bija. Baterijas. Nu, mums nav tik skaistas, kā Daugavpilī bija. Ar visu etiķeti. Aiku vēl. Divas. Mums kādai būs. Etiķete, bet laikam, ka nav. Nu, cerams musarka, bet pagaidām neliekas. Tā, nu es baigi neredz, bet uzraksti bišiņi ir saglabājušies te. Iesa uzmanīgi nomazgāt, muši kurāt nofičēt. Pagaidām ītri tev rātriskas rakstīt. Etuvi atrada. Šitā gan nav tik skaista. Iekšā tur kaut kāda uzraksta ir, bet jā, var redzēt, ka būs. Iekšā atver. Jā, nu. Jā, šitāda man pat nav. Rednig... Kas tu rakstīt? Rednig... Reunion. Ah, Reunion. Ed Hern kaut kāds. Edward, vai nezinu. Nu. Bet mūsu laikos. Mūsu laikos tas sevi normāli. Agrāk met ārā, jā. Kaut kāds samapals kolušaks, vai arī tāds bija, es nezinu. Domā pa samapals? Nu, gan jau, ka nē. Kaut kāds, lai skrūgrīzes kaut kāds. Pēc viņam tāds palielinājums beigās. Nu, var jau būt. Kriču rekru mašīna. Kriču sāk nākt ērglis ārā. Mazās detaļās. Bet nē, nu labi izrakš. Bet nu, galīgs atlaist. Kriči ir beidzies. Ir ķomka. Pagas. Viss, nē, vagāņāks ar nevi izlicis. Tā kā šis ir intro atšķirtā. Kalūri. Nu jā, tūlīt būs atšķirts. Tā, sāksim ar Valta atradumiem. Tā, tas ir kolušeks, tas dzels.
Viņš ir cilvēkiem labākais no tā ērgļa, ar kur mēs vēl ar valkas pusēm rakām. Šitas es nezinu, kas ir. Es izstāstu pēc tāda Barbie āmuriņa. Kas tad, nu te jā, klasiskais paspīdina. Jā, nu te ir metaloms. Viņš tur entuziastiski vārds. Tā, tas laikam viss. Nu, Ainārs tā ar mazajiem signāliem šodien izcēlēs nav. Tā ir tas etvīs. Nu jā, tajā vairs neko nevar redzēt. Vairs jau neko nevar redzēt. Bet nu bildē gan jau redzēja. Tad nu jā, šitas. Tas bija. Tur bija rakstīts. Reunion, jā. Tā, Friends Reunion. Tā, tad ir Alises. Alises Gailena. Uz vācu pečkas vāka. Nu, ne gaismā priekšā, Ainārī. Kino arī celies kājās, ka filmi iet. Tā, kurš Valts šitā laikam ragainu atrada, bet kāds jau viņu bija apgupījis, nozāģējis viņam ragus. Tad Alisa, jā, šitas skatla vāciņš, bet es nebija redzējis ar tādu tā kā sliedu pa vidu viņu. Kas tas tāds ir? Interesants tāds. Kuņa tas ir? Nu, tad, nu jā, ir kronīša poga, vismaz tad galīgi slikti nav gājis. Ā, nu reka, tā smukā podziņa, ko es teicu. Tā kā. Nezinu, tu kaut ko redzēt var nevar. Ai! Nu viss tagad. Smokā būs nākamajā. Tā vēl ir gailenis daudz. Nu daudz nav, ja mēs skaitam. Ja mēs augstamdienas vajadzēja savākt. Ja 10 ir daudz, tad šitas ir gandrīz daudz. Kā? Nāc šurp. Nu nāc šurp. Tad ir mans. Tad, jā, te ir Kirka. Atradu tādu pelntrāku beigās izstāst, ka viņš pat nav sprādzis. Viņš tā kā nozāģēts jau bijis. Tad ir atslēdziņa no sirds. Nu jā, tas žetons. Tararara. Tūlīt viņu saliksim kopā konstruktoru. Šeit tu sāk drupt ārā, bet kaut kas tāds. Kaut kas tāds ir. Nu, maizu viņu notīrīšu. Tad cik nu tas ir ērglis kaut kāds. Un viņu četras kronīšu pogas. Šitas no Fonarika ir. Nu tā, un šitas ir no sakabas, no tā zaudēta komplekta. Aizrāšu pēc. Tad, jā, labi, davai, čau.